Kuģi, autoostu, lidostu un dzelzceļa staciju kafejnīcas, vai tās ir tādas simboliskas vietas, kur cilvēki sagatavojās doties plašumos? Man ļoti patīk vērot cilvēkus tieši šādās kafejnīcās, ja kā viņi ierodas un tad nāk ārā no cilvēka. Īstā dvēseli. Stacionārajās kafejnīcās viņās ir tāda dīķa brīdze. Šis tomēr ir tāds upes brīdze. Šis ir ūdens ar virzību. Pamēģina iedomāties jebkuru no šīm stacijām. Bez bufetes. Jā. Tu pamēģini iedomāties krustcels bez krogiem. Jā. Un jāsaka arī mūsu skatītājiem, ka autoosta būs arī viens no spēlējošiem un nozīmīgiem elementiem Rīga 2014 sakarā, jo okeāna alkas savā paspārnē paņem uz autoostu. Ja? Tieši šeit būs liels skaists līģels. Tam varbūt ir mazāka nozīme, kā te izcilēja muzikai, kas te skanēs, un tas ir Johann Sebastian Bach skaņdarbu pārlikt klavierēm. Kas visas dienas garumā šeit skanēs visdažādāko pianistu izpildījumā. Mēs varētu iziet tad uz terasi, šeit ir arī brīnišķīga terasa. Nu redz, autoostas kafejnīcas terase. Jā, no kurienes ir brīnišķīgs skats uz Nacionālo biblioteku. Un te tomēr es tev varētu teikt tā, ka okeāna alkām nav perfektāka gleznieciski momenti par šo, jo te Rīga atklājās visā savā simbolu valodā. Šī te līnija nav piebāsta ar informācijas pārbagātību. Tur ir izcila mākslas darba gan izstādēs, gan muzikā, bet viņa ir tendēta, viņa tēmē tavā dvēselē, kurai ir jāiegūst šī cita kultūra apziņas apjēga, ja, kur redz gan doma, gan Jāņa baznīca, kur okeāna alkas ietvaros būs Baha pasija atskaņojums. Jā, tālākais, jā, te 18. janvārī no vecās bibliotekas tecēs grāmatas uz jauno bibliotekas grāmatu ķēdi. To vajag sajust, tu saproti to tieši tāpatās, kā tu dziesmu svētkos vajag dziedāt un dejot. Jā, tad Baltijas ceļā vajag stāvēt roku rokā. Tā šeit vajag sajust to, ka es esmu saņēmis no paaudzēm un dodu tālāk. Jā, ka tā mēs tiekam no tā sava egoismu nost jā, šajā brīdī. Te ir visa Rīga kā uz dēlns ar saviem sapņiem par grandiozo tirgus vietu vai par grandiozo dirižabļu parādes vietu ar Staļinu monumentālo dāvanu, jā, ar ceļu uz rietumiem, ar ceļu uz gaismas pili, ko šķērso nežēlīgais dzelzceļš. Es domāju, ka ir tik maz cilvēku, kuri šeit ir paskatījušies uz to, ko tu saki, bet tad, kad šeit atnāk un ierauga to, ko tu saki, tad tu saproti, ka tās okeāna alkas ir tas, kas tiešām ir mums visiem vajadzīgs. Tieši tā. Paldies tev. Paldies tev. Tiekamies. Tiekamies.